jā, nu, izdarīt to darbu atbildīgi, pēc labākās sirdsapziņas un tā, lai tu vari beigās paskatīties acīs gan tam cilvēkam, gan sev, gan kolēģiem, gan lasītājiem. Profesionāls, aktuāls, radošs, daudzpusīgs un drosmīgs. Tā sporta žurnālistu ar 20 gadu pieredzi Ilmāru Stūrišku raksturo viņa lasītāji, kolēģi un sportisti. Ilmāram arī šī īpašība noteikti ir, ka ja kādās sacensībās vai kaut kur ir kaut kas tāds, viņš to noteikti pamanīs un pa to uzrakstīs, lai gan varbūt būs cilvēki teikuši, nu, Ilmār, nu, nevajag pa to šoreiz, nu, ko tu, bet viņš tādā ziņā diezgan, nu, ne taisni domājoši, bet, nu, pareizi domājoši. Ilmārs savā darbā pievēršas ne tikai sporta rezultātiem un apskatiem un analīzēm, bet arī sabiedriski un politiski aktuālām norisēm, kas saistītas ar sportu. Jau 15 gadus Ilmārs ir Latvijas avīzes sporta žurnālists. Tāpat kā jebkurā darbā atbildība, precizitāte, taisnīgums, paskatīties, jo tāpat kā visās sfērās arī šeit netrūkst cilvēki, kuriem varbūt nav primārās intereses tieši lai komanda, lai sports attīstās, bet kaut kādas savas intereses tāda augstāk, nu tad varbūt, nu teiksim, neļaut viņiem tik mierīgi elpot. Ar cieņu un apbrīnu Ilmārs atceras Artūru Vaideru, kurš uz sportu mācējas paskatīties tā kā neviens cits. Tāpat ar atzinību viņš izsakās par saviem kolēģiem Jāni Matuli un Armandu Puči, kuru darbus vienmēr ir vērtīgi noklausīties un izlasīt. Ilmārs kā sporta žurnālists ir godīgs. Godīgs pret to, ko viņš dara. Un tas laikam ir pamats labam iznākumam. Ilmāram arī viņam patīk tad mazliet politiski piesitieni, kā Artūram arī bija. Jā, un šajos laikos viņš ir viens no aktīvākiem man zināmiem sporta žurnālistiem, kurš nu, ļoti aktīvi un taisni stāv pa Ukrainu. Vienojošais, kas ir Ilmāra Daļradē, nepārprotami ir viņa patriotisms, nacionālisms un attieksme pret valsti. Un, manuprāt, tā būtu arī jādzīvo visiem.